Re, viss ēters ir te! Latvijas skolās vispārējo izglītību latviešu valodā šobrīd apgūst vairāk nekā 2700 skolāni no Ukrainas. Realitātē tas nozīmē, ka izglītības kvalitāte lielā mērā ir atkarīga no pedagogu, viņu palīgu un pašu audzēkņu, krievu valodas prasmes un tulkošanas programmas. Izglītības un zinātnes ministrijā gan uzskata, ka skolotājiem mācību viela nav jātulko, bet jāizmanto iespēja latviešu valodu apgūt pēc individuāla plāna. Šajā mācību gadā teju katrā skolā mācās arī bērni no Ukrainas. Pārlielupes pamatskolā Jelgavā, kur mācās 45 Ukrainas skolēni, pamatpriekšmetu apguvēja izveidot sapienotās klases, jo kā atzīst gan pedagogi, gan paši skolēni, latviešu valodas zināšanas, lai iekļautos kopējā klases darbā, esot nepietiekamas. Mums tulko no latviešu uz krievu, tad principā saprotu. Kā tu pati vērtē, uz cik procentiem no 100 tu zini latviešu valodu? Nu, uz kādiem 10%. Šajā skolā ukraiņu bērniem palīdz 4 skolotāju palīgi. Skolotājs palīdz Larisa, Ukrainā bijusi mākslas skolotāja, bet tagad palīdz 7. Un 8. Apgūt fiziku, ķīmiju un citus priekšmetus. Darbs patīkot, tomēr visus mācību priekšmetus pat tik labi nezinot, tāpēc bieži vien nāks izmantot tulkotāju internetā. No latviešu uz ukraiņu valodu cenšamies, jo bērni mācījās ukraiņu skolās un terminoloģiju zina ukraiņu valodā. Ja nie terminoloģiju zināt no ukraiņskam. Marina jau 19 gadus dzīvo Latvijā un zina latviešu valodu. Šoruden viņa palīdz apgūt latviešu valodu mazākajiem ukraiņu skolēniem, lai bērni varētu iekļauties latviešu plūsmā, vēl esot tāls ceļš ejams un ne tikai nepietiekamo valodas zināšanu dēļ. Viņam bija Covid laiks, tad pa starpu viņam karš iestājas, tad viņi skrēja. Un īstenībā mēs runājam par bērniem, kuriem 2 gadi kaut kur izkrituši. Un latviešu skolotājiem nav tik viegli paķert arī bagāžu no tiem 2 gadiem un pielikt klāt tagad ejušu programmu. Skolotāju palīgi gan nav visās skolās. Dobeles valsts ģimnāzijā ukraiņu bērnu ir maz, un skolotājs no Ukrainas, kas skolā strādājušas pagājušajā gadā, jau devušās māju, tāpēc lielākais palīgs esot tūkošanas programma telefonā. Matemātikā nav slikti, tāpēc, ka skolotāji kaut ko stāsta. Fizikas un ķīmijas skolotāji slikti zina krievu valodu, bet kaut ko saprotu, jo Ukrainā es jau 2 gadus mācījos fiziku un ķīmiju. Izglītības un zinātnes ministrijā gan problēmu nesaskata. Ja ir nepieciešama matemātika, tātad skolā mēs varam noorganizēt matemātikas grupu ukraiņu bērniem. Valodas līmenis visiem ir viens, A1 līmenis, varbūt kādam ir arī A2, bet šādā līmenī matemātiku mēs varam mācīties. Tad klasē paliek varbūt individuāli darbi, ko iedot ukraiņu skolēnam, bet tas nenozīmē, ka ir skolotājiem jātulko ukraiņu valodā mācību uzdevumi. Tāpat ministrijas pārstāvi norāda, ka jau šobrīd skolās esot iespēja individuālajos plānos par papildus samaksu papildus mācīt latviešu valodu. Varbūt pat viens mācību gads, kurā viņi visu uzmanību velta latviešu valodas apguvēja. Un pavisam nedaudz par mācību priekšmetiem rūpējas. Mums šobrīd ir otrādi. Mēs vairāk par mācību priekšmetiem, un tā valodas apguve ir kāda stundiņa, protams, papildus, bet nu, bērnam fiziskais resurs arī ir ierobežots. Ministrijā RTB teica, ka pašais darbam ar ukraiņu bērniem sistēma tiekot veidota balstoties uz citu valstu pieredzi, bet direktoru ieteikumi tikšot izdiskutēti. Ukraiņu bērni varot arī nekārtot valsts pārbaudas darbus 9. Klasē un mācīties atkārtot tajā pašā klasē. Vien izglītības dokumentu tad gan nevarēšot saņemt. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.